Latvijas oficiālajam laikrakstam Latvijas vēstnesim šajās dienās aprit 30 gadu. Taču šim izdevumam un tā priekštecim kopumā jau ir vairāk nekā 100 gadu sena pagātne. Tādējādi tas ir rindojams starp senākajiem izdevumiem Latvijā. Preses izdevuma vēsturē ielūkojās Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Lūk, šo pirmo izdevumu jūs varat redzēt šeit uz galda. Tas ir saldzinoši liela formāta izdevums. Šīs senās četras lapuses, jeb pagaidu valdības vēstneses, ir teju vecākais Latvijas izdevums, kas var sacīt radies līdz ar Latvijas republikas dibināšanu 1918. Gadā. Tālāk jau sekoja valdības vēstneses, bet līdz ar Latvijas republikas atjaunošanu izlemts atjaunot arī valsts oficiālo laikrakstu Latvijas vēstnesi, kam redakcija tagad svin 30 gadu jubileju. Pirmkārt, mēs esam pirmavots valsts informācijai. Nu, mēs esam pirmavots likumiem, likumu tekstiem, valsts ziņām, ko mums, piemēram, saņemam preses relīzes no visām valsts institūcijām. Konkrēti šeit jūs varat redzēt, šī liela grāmata ir 2012. Gada decembra numurs, un tāpat izskatās arī tā paša 2012. Gada iepriekšējā mēneša numuri. Pirms digitalizācijas vēstneša numuri saglabāti arī uz šādām mikrofilmām, kam tagad ir muzejiska vērtība. Šobrīd no avīzes līdz tiešsaistē kopš 2013. Gada Latvijas vēstnesis iznāk digitalizētā veidā, un izdevumam tagad ir četras pilsoniskās un tiesiskās informācijas platformas. Jāatzīmē, ka bez Latvijas vēstneša par vecāko laikrakstu Latvijā uzskata reģionālo izdevumu Kurzemes vārds, kas ir 9 dienas jaunāks par Latvijas republiku un joprojām vairākās 100 gadus, ir saglabājis savu sākotnējo nosaukumu. Kurzemes vārds un laikraksts Latvijas avīze ir vienīgie Latvijā palikušie drukātie laikraksti, kas iznāk no pirmdienas līdz piekdienai. Taču ne visiem Latvijas laikrakstiem izdodas saglabāt savu pirmatnējo seju. Krītoties abonementu skaitam, digitalizācija šobrīd Latvijā piedzīvo daudz laikraksti, pamazām atkāpjoties no drukātā mediju rāmjiem. Es teiktu, ka presa piedzīvo savu transformāciju. Tas ir normāli, ka laikam līdz viss attīstās. Konkurence medijos paaugstina to kvalitāti, taču lokālās reģionu ziņas būtu saglabājamas un caudzējamas. Šobrīd Latvijā ir nedaudz virs 30 reģionu laikrakstiem. Ja mēs uzmanīgi palasīsim reģionālos laikrakstus, mēs redzēsim, cik katrā reģionā ir savdabīga, nu varbūt ne savdabīga, bet cik viņi ir krāšņi mūsu latviešu valoda. Liepājā, Rēzeknē vai Cēsīs, viņi atšķirās, un ar to mēs varam būt lepni, un tas ir tas, kas mums ir jāsaglabā. Ja nacionālie mediji raugās uz telpu kopumā, tad reģionu ziņās atklāsies tā lokālā dzīve un attīstība. Tā uzskata preses izdevēju asociācijā. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.